Petri Tamminens, pirmie neveiksmīgie Ziemassvētki. Pamostoties rīta pusē dienu pirms Ziemassvētkiem, dzīvojamās istabas galds pārpilns netīriem traukiem un ēdamlietām. Maizi atliek notiesāt stāvus. Televīzijā rādītos slāpē putekļu sūcēja skaņa. To atkal dzirdot nav spēka skatīties. Egles rotāšana šķiet kā pienākums un atsauc atmiņā aizvadīto gadu Ziemassvētkus. Rotājumu bumbās vīd iespiedumi. Radinieki ierodas ap pusdienlaiku. Uzreiz pazīstami plānie dāvanu maisiņi. Tēvoči izskatās garlaikoti. Tantes līkņāp izlietni papļāpāt. Ziemassvētku puķe, puansetija jāprušina, bet nedrīkst pārlaistīt, jo tad nobirs lapas. Dodoties uz baznīcu, tēvs liek kāpt svešas mašīnas aizmugurējā sēdeklī. Pārpilnajā baznīcā pārņem kauns. Sanākušajiem, pirms dievkalpojuma pieklustot, no plaukstas izkrīt monēta un paripo zem sola. Radinieki līkņā, lai paceltu to, logēz altāra veras baznīcēnos kā divas lielas acis. Ziemassvētku vecītis nekādi nav dabojams projām. Māte un tēvs saņem skolā darbmācības stundās sameistroto nieku un pateicis ar smaidu. Tantes vīrs nesaņem nevienu dāvanu. Viņš vērīgi seko sēņu dalīšanai, aplūko pārējo mantas un cenšas izturēties braši. Paša dāvanas vairs neinteresē. No brālēna sēņa iznirst gaisa pistole, skārda kārba līdz pašām malām pilna ar skaistām patronām. Tās mirs kā pērles. Visi kopīgi dodas pagalmā skatīties šaušanu. Brālēns notēmē uz mežu un izšauj trīs reizes. Alpai garojot, visi metas atpakaļ telpās. Apgaismotajā zālē kļūst žēl patronu. Tagad tās vienas pašas ir mežā. Gribas doties tās meklēt. Vakar atlikušo daļu visi televīzijā skatās koru mūzikas programmu. Neviens nav saņēmis galda spēli. Kopā ar brālēnu izmēģinam šahu un partijas vidū pamanām, ka karaļi jau labu laiku ir sakauti. Vaigu uz rokas atbalstīs vectēvs ar pārlieku mazu rūķa cepuri galvā snauduļo dīvāna stūrī. Pie krējuma karamelas pielipis papīrs. Tā šķērpetes ilgi jāknibina nost no mēles. Šķērmā garša jūtama mutē arī pēc zobu iztīrīšanas. Jumtistebiņā ir kluss, pie debesīm spīd balss mēnes, no Ziemassvētkiem nav galīgi nekādas jēgas. Zemsegas salst. Sajūta uzreiz uzlabojas, atceroties, ka jāelpo dziļi.